Pirms mājas turnīra sākuma Sanktpēterburgā Krievijas izlase tika uzskatīta par vienu no galvenajām favorītēm. Komandas sastāvā bija tā laika spožākās NHL zvaigznes – Pāvels Burē, Viktors Kozlovs, Aleksejs Jašins, Valērijs Kamenskis, Sergejs Gončars un Maksims Afinogenovs, kura uzvārds šoreiz lieliski atbilda viņa spēles stilam, kā arī citi slaveni hokeisti, kuru uzvārdi liktu galvai norēpt pat rudītākajiem hokeja līdzjutējiem. Šo sapņu komandu vadīja hokeja leģenda Aleksandrs Jakuševs, solē Krievijas NHL spēlētāji ar nevēlēšanos devās uz pasaules čempionātu. Iemesli bija dažādi – konfliktējošas attiecības ar Krievijas hokeja vadību, bailes no traumām, kas varētu apdraudēt līgumu Ziemeļamerikā, un vienkārši vēlam atpūsties pēc smagās sezonas NHL. Neskatoties uz šiem faktiem, Krievijas izlases kapteinis un viens no čempionāta spilgtākajiem uzvārdiem – Krievu raķete Pāvels Burē pirms turnīra viesojās dažādos raidījumos un publiski solīja darīt visu, lai Krievija izcīnītu zelta medaļas. Lai labāk saprastu, cik jaudīga bija šī komanda, jāpārlūko statistika. Šīs Krievijas izlases hokeisti līdz 2000. gada pasaules čempionātām kopā bija aizvadījuši 5619 spēles Nacionālajā hokeja līgā, 427 mačus pasaules čempionātos, 124 spēles olimpiskajās spēlēs, 552 dueļus Amerikas hokeja līgā, un tas viss kopš 1991. gada. 3 rezultatīvākie krievu hokeisti 1999. 2000. gada NHL regulārajā sezonā bija Pāvels Burē no Floridas Panthers, kurš 74 spēlēs guva 58 vārtus un atdeva 36 rezultatīvas piespēles, sasniedzot liederības koeficientu +25. Otrs rezultatīvākais bija Viktors Kozlovs, arī no Floridas Panthers, kurš 80 spēlēs guva 17 vārtus un atdeva 53 rezultatīvas piespēles, ar liederības koeficientu +24. Bet trešais šajā sarakstā bija Aleksejs Žamnovs no Čikāgas Blackhawks, kurš 71 mačā guva 23 vārtus un atdeva 37 rezultatīvas piespēles. Šāda statistika apliecina, ka Krievijas izlase uz turnīru ieradās ar nopietnu spēku, un šķita, ka tās mērķis ir tikai viens – zelta medaļas. Par Latvijas hokeja valstsvienības galveno treneri pēc 1999. gada pasaules čempionāta kļuva Haralds Vasiljevs, kurš uzreiz sāk ieviest būtiskas pārmaiņas. Iepriekšējā gada turnīrs Latvijas izlasē bija neveiksmīgākais kopš iekļūšanas elites divīzijā. Izcīnītā 11. vieta lika komandai piedalīties kvalifikācijas turnīrā. Lielākā un skaļākā korekcija notika 2 nedēļas pirms šī kvalifikācijas turnīra, kad Vasiljevs pieņēma lēmumu neizsaukt uz treniņu nometni vienu no izlases līderiem un autoritātēm – Oļegu Znaroku. Tā vietā par jauno kapteini kļuva Harijs Vitoļņš, kuru galvenais treneris izvēlējās vienpersoniski. Haraldam Vasiljevam tobrīd vēl nebija liels pieredzes kā galvenajam trenerim. Viņš strādāja par asistentu Vācijas klubā Krefeldas Pingvīni, un arī iepriekšējā pieredze apriebežojās ar Rīgas Rasmus. No 1985. līdz 1990. gadam šī komanda tolaik kalpoja kā Rīgas Dinamo pārnamklubs. Pēc tam Vasiljevs pārcēlās uz Vāciju, kur 2 sezonas bija spēlējušies treneris Dortmundē, līdz nokļuva Krefeldas organizācijā. Tāpēc viņam šis pasaules čempionāts bija liels izaicinājums, ja spēja pierādīt sevi starptautiskajā arēnā. Oļega atstāšana mājās bija ļoti drosmīgs solis, vēlāk atcerējās aizsargs Rodrigo Laviņš. Haralds izlasē ienāca ar skaidru mērķi mainīt līdzinējo pieeju, jo iepriekš komandā valdīja vairāk čomu būšana, un spēle lielākoties balstījās uz emocijām. Arturs Sirbe: nebaidīšos teikt, ka Sanktpēterburgā pirmo reizi bija īsta Latvijas izlase. Gan krievalodīgie, gan latvieši saprata, ka tās vairs nav Rīgas Dinamo pārpalikums, bet tā jau ir izlase. Arturs Sirbe vienā no intervijām atklāti norādīja, ka kamēr Oļegs Znaroks bija izlasē, tā nebija kāda konkrēta trenera komanda, bet faktiski Znaroka izlase. Viņam bija liela ietekme un vara kolektīvā, bieži pieņemot būtiskus lēmumus. Bijušais Rīgas Dinamo cīņu biedrs un Haralda Vasiljeva asistents Vjačeslavs Nazārovs piekrita, ka Znaroks ietekmē ne tikai spēlētājs, bet arī trenera korpusu. Kad atnāca Haralds, viņam bija ambīcijas. Viņš visu laiku bija strādājis Vācijā un gribēja sevi pierādīt. Tajā pašā laikā viņš saprata, ka komandā esot Oļegam, viņš nevarēs sevi pilnībā apliecināt. Latvijas izlases potenciālie līderi šim čempionātam, it īpaši spēlē pret Krieviju, bija vairāki pieredzējuši hokeisti. Viens no galvenajiem uzbrukuma vilcējiem klubu sezonā bija Vjačeslavs Panduļs, kurš aizvadīja spēcīgu gadu Somijas pirmajā līgā, pārstāvot Oulu Karpat. Regulārajā čempionātā viņš 46 spēlēs guva 22 vārtus un atdeva 40 rezultatīvas piespēles, sniedzot iespaidīgu liederības koeficientu +39. Zviedrijas
Allsvenskan hokeja līgā rezultatīvi spēlēja Aleksandrs Beļļauskis, kurš 45 mačos iekrāja 49 punktus. Šveices un Vācijas čempionātos stabilu sniegumu rādīja Harijs Vitoļņš un Aleksandrs Kerčs, sezonu noslēdzot attiecīgi ar 48 un 41 punktu. Labu sezonu Somijas SM līgā izvadīja arī Leonijs Tambijevs un Aigars Ciprus, katrs 50 spēlēs sakrājot vairāk nekā 30 punktus. Protams, lielākais balsts komandā bija NHL spēlētāji - vārtsargs Artūrs Irba un aizsargs Kārlis Krastiņš, kuru pieredze un meistarība bija nenovērtējama. Taču jāņem vērā, ka 2000. gada Latvijas hokeja izlases modelī bija daudz spēlētāju, kuri savulaik slīpēja meistarību Krievijā, un augsta līmeņa hokejs daudziem bija ikdiena. No padomju laika Rīgas Dinamo sastāvā izlasē bija 12 hokejisti - Artūrs Irbe, Sergejs Naumovs, Andrejs Matīciņs, Normunds Cējies, Viktors Ignaķevs, Harijs Vitoļņš, Aleksandrs Beļļauskis, Aleksandrs Kerčs, Vjačeslavs Panduļs, Juris Opuļskis, Grigorijs Paņķeļejevs un Aigars Ciprus. Čempionāta gaitā Krievijas izlase ātri nodemonstrēja savas spēles nestabilitāti, vispirms zaudējot ASV, pēc tam arī Šveicē. Tās noveda pie 2000. gada 5. māja spēles pret Latviju, kas bija īpaši nozīmīga un piesātināta ar zemtekstiem. Tas nebija tikai mačs pret pasaules hokeja gigantu. Tajā atdzīvojās vēsturiskās paralēles starp Rīgas Dinamo un Maskavas klubu cīņām padomju čempionātos, kā arī senā sportiskā un politiskā konfrontācija ar lielo kaimiņu valsti. Kerčs pieturvipu, izspēlēs vārtiem. Nu, mēģinās pa vārtiem, vārti! Ļoti negaidīti iemest arī pat, bet Latvija pārspēja Krieviju ar rezultātu 3-2. Reklāmā. Es pateikšu 5 vārdus. Es esmu dzīvojis 33 gadus šai saulē, un es dzīvoju visus šos 33 gadus šai dienai, šai spēlē, un es būtu gatavs atdot vienkārši pusdzīvi. Vienkārši vienam šādam hokeja mačam. Tur vairāk, man liekas, nav ko piebilst. Mēs nospēlējām tā, kā savās vecos laikos Rīgas Dinamo pret CSKA 23. februārī Maskavā. Nākamajā dienā Latvijas mēdī iznāca ar sajūsmu pilniem virsrakstiem. Latvija iznīcināja Krievu sapni, rakstīja laikraksts Diena, bet Krievijas Sportekspress nāca klajā ar dramatisku virsrakstu. Tādas šausmas Sanktpēterburgā nav bijušas kopš 1917. gada. Latvijas hokejistiem par katriem gūtiem vārtiem mačā pret Krieviju tika piešķirts 1000 latu, bet vārtsargs Artūrs Irbe saņēma 5000 latu par izcilu sniegumu. Aleksandrs Beļļauskis un Aleksandrs Semjonovs nopelnīja 1000 un 2000 latu prēmijas. Viens no Sportekspress laikraksta korespondentiem vēlāk rakstīja, ka neskatoties uz savu spožumu, NHL hokejs vairs nav īsts sports. Viņš uzsvēra, ka sports ir nežēlīga cīņa, nevis tikai izklaide, un NHL jau sen ir pārvērtusies par Ziemeļamerikas šovbiznesa atzaru ietērptu Holivudas spožumā, kas nu kļuvis par viņu pašu realitāti, kā parādīja čempionāts Sanktpēterburgā. Plaisa starp šova hokeju un īstu sportu esot tikpat liela kā starp Spilberga fantāzijām un Skarabo Čehova dramaturģiju. Pēc viņa domām, NHL zvaigznes ir aizmirsušas, kā patiesi jāspēlē hokejs, un pie zaudējuma vainojuma tieši līga. Nevis tas, ka Krievijas zvaigžņotā izlase piekāpās mazajai Latvijai. Laikraksts Komersant pievērs uzmanību tām, ka Latvijas un Baltkrievijas izlasēs labākie spēlētāji bija leģionāri, tostarp viens no tā laika izcilākajiem NHL vārtsargiem Artūrs Irbe. Lielā mērā pateicoties Harikens vārtsargam, latvieši pārspēja Baltkrievus, izšķirošajā mačā uzvarēja Ukraiņus, un tagad, kā zināms, arī Krievus rakstīja avīze. Tikmēr sāka izplatīties runas, ka Krievijas izlase nepārāk stingri ievēroja sportisko režīmu čempionāta laikā. Komanda tika speciāli izmitināta ārpus Sanktpēterburgas, lai spēlētājiem nebūtu kārdinājuma doties izklaidēties uz pilsētu. Taču tas nenozīmē, ka ballītes izpalika. Izrādījās, ka dažas dienas vēlāk komanda apciemoja burē draugi, tostarp kādi gruzīnu paziņas, kas atveda pilnu automašīnu ar šampānietu un meitenēm. Tikai pēc nedēļas Krievijas hokeja federācija saprata, kas notiek, un nosūtīja policiju, lai apturētu ballēšanos. Galu galā čempionāts Krievijai izvērtās neveiksmīgs. Komanda finišēja 11. vietā, kas bija sliktākais rezultāts kā nekad iepriekš. Pēc grupu turnīra beigām izlase bija spiesta pamest turnīru un pilnā sastāvā ieradās uz preses konferenci Leduspilī, kur publiski atvainojās līdzjutējiem. Latvija noslēdza čempionātu ceturdaļfinālā, zaudējot spēcīgajai Čehijas izlasē ar rezultātu 1-3.